Re, viss ēters ir te! Bet pēc 9 mēnešu darba Jaunmoku pils jumts atguvis vēsturisko izskatu. Lielākais iegūms gan esot nevis vizuālais izskats, bet remontdarbu laikā veiktie energoefektivitātes darbi, kas jau dodot jūtams rezultātus. Bet gandrīz uz katra dakstiņa ir uzraksts, ka tas tiešām ir Jaunmoku pils. Un uz tā ķieģeļa? Un tas ķieģeļs ir tur tie iniciāļi G, A. Jaunmoku pils esot jaunākā pils Kurzemē un Zemgalē. Tā uzbūvēta 1901. Gadā pēc arhitekta Vilhelma Bokslafa projekta. Visinteresantākais, droši vien, kas piesaistīja arī tanī laikā, tas bija divkrāsu dakstiņu jumts. Ar skaistu krāsu salikumu, ar dakstiņiem, kas arī izgatavoti bija šīs pašas muižas ķieģeļu ceplī. Lielāko pārbūju pils piedzīvojis pagājušā gadsimta 70. Gados. Toreiz jumts ticis salikts vismaz no 15 dažāda veida dakstiņiem. Kā mums stāstīja tā laika restaurācijas vadītājs Andris Vītols, viņi esot braukājuši gan pa Tukuma apkārtnes vecajām mājām, gan pa Talsu Kuldīgas veco māju gruvešiem lasījuši kaut cik derīgus dakstiņus. Pēc vairāk nekā pusgadsimta jumts atguvis sākotnējos posmi. Vien dakstiņi tagad atvesti no Dānijas. Veikt arī jumta konstrukcija, atjaunošana un siltināšana, atjaunot arī jumta logi. Pilsbūvdarbu vadītājs RTV teica, ka vizuālais izskats neesot lielākais iegūms. Viši anekdotes pasākumi, jo mēs tagad būtiski jau, kā var teikt, jau pavasarī, tikko mēs nosiltinājam šīs pārsegumas sienas, mēs jau jutām siltumu telpās, jo mums tās siltums bija diezgan raksturīgas atsevišķas telpās, ka bija augsts. Kā RTV stāsta Jaunmoku pils direktori, pēc jumta nomaiņas arī augstākajās telpās vairs neesot vajadzīgi elektriskie sildītāji, lai sasniegtu vajadzīgo temperatūru. Tomēr jumta nomaiņa bijusi tikai pirmais lielākais darbs, jo priekšstats par energoefektivitāti 20. Gadsimta sākumā būtiski atšķiroties no šodienas nepieciešamības. Arī Jaunmoku pils gaidā nākamo ēkas atjaunošanas posmu, kas būtu lielākoties inženieru komunikāciju nomaiņa. Tostarp arī apkurss sistēmas, bet nu, jāsaka, protams, tas ir ietilpīgs process un viss ir atkarīgs no finanšu risinājumiem. Jumta un to konstrukciju nomaiņa tikusi uzsākt 2021. Gadā un to izdevies paveikt bez papildus finansējuma par nepilniem 475 tūkstošiem eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.